Pues que viņi grib. Manuprāt, dzirdi? Nē, no rokas man neņem. Nu, ņem. Paņēma. Fuj, un nosiekavoj man pirkstus, fuj. Rīmas. Tas kā viņš bļaustās. Paņēma. Gad vēl. Rots no rokas. Re, ņem no rokas gan. Paldies, kā tā dibenā knāmi. Ik viens bāls. Tas jau ir gulbītis, man liekas. Un šeit, ka tas ir gulbis. Pabīdīsieties bišku. Re. Skaists gulbītis. Tu arī gribi, ja? Re, un tas maziņais arī, kas tas jocīgas. Ņem. Redzies, man tūlīt fotoaparātu noņems. Reku, viens skatās jau virsū. Roli, redzi? Au! Viņa man kā rokā ieņēma visas pirkstus. Roli, paskaties. Viņa ir traska, paskaties. Redzi? Roli. Varēja redzēt, kā viņi paņem, vai nē? Ge? Nu, paņem. Ņem, nāc. Viņas anormāli, viņas pirkstos.